Ziemas iestāšanās īpaši priecē hokeja cienītājus. Arī Daugavpils novada Kalupē puiši, neraugoties pat uz lielajiem mīnus grādiem pēc mācību stundām līdz vēlam vakaram, savu laiku pavada vietējā hokeja laukumā. Šajā pusē šis sporta veids ir cieņā. Hokejam, principā, baļējot. Baļnieji ar sevi Kalupē. At baļšīk, da malih. Kalupē ar hokeju slimi ir visi. Kā lieli, tā mazi. Visi spēlē. Ir cilvēki, kuri spēlē 65 gados. Un nekādu problēmu. Mēs pareizajā virzienā ejam hokeja jomā. Izveidojam laukumu, laikam pirmo Latgalē. Es domāju, ka nevelti tas viss bija darīts, jo ļoti daudz mums ir komandu. Gan mazi, gan lieli. Trīs komandas mums ir. To, ka hokejs ir populārs sporta veids, apliecina arī paši jaunieši. Aizvadītajā gadā laimes un ziedot.lv akcijas ietvaros bērni no daudzbērnu ģimenēm izteica vēlmes, kādas dāvanas vēlētos saņemt svētkos. Šīs akcijas ietvaros dāvanas tika sarūpētas arī Kalupes bērniem. Un jāteic, Kalupē īpaši puiši vēlējās jaunas hokeja nūjas vai slīdes. Vēlmes tika īstenotas un ar vietējo sociālo darbinieci nogādātas pie saviem jaunajiem īpašniekiem. Kā par pārsteigumu, tieši Kalupē bija viena ģimene, kurai dāvanas sarūpēja Latvijas valsts prezidenta ģimene. Dāvana laikam ir pat vairāk nekā jūs vēlējāties, vai tā nav puiši, ko? Tagad sakiet, lūdzu, kāpēc jūs vēlējāties hokeja nūjas tie, kas vēlējās? Tāpēc, ka hokejs ļoti patīk spēlēt. Kurš no jums bija iegūjis labākā spēlētāja titulu Latgales zonā? Es biju. Tu biji iegūjis, jā? Kā tev tas izdevās? Daudz uz treniem staigā, bet tev ļoti patīk spēlēt, jā? Jā. Jaunās dāvanas uzreiz tika iemēģinātas uz ledus, un puiši tās novērtēja atzinīgi. Cik bieži vispār ar hokeju tā kā nāca spēlē? Kāpēc patīk? Nezinu. Es ļoti patīk. Pa vārtiem tā mēs patīk. Cik bieži tagad trenējies, kad ir augsti un ir ledus? Vakar es staigāju. Katru vakar? Jā. Kādiem no 4 līdz 8. Paldies par šīm skaistajām dāvanām šodien, jo šie bērni ir sajutuši, ka nu, viņiem ir savas lietas, kas ir vērtīgas, kas ir ļoti noderīgas sportā, kas noteikti cilvēks viņu pašapziņu un liks sasniegt viņiem arī vēl ar vien labākus rezultātus. Kalupē hokeja spēlētājiem izveidotas arī siltās ģērbtuves, kurās pēc treniņiem ir iespēja nomazgāties arī dušā. Līdz šim kur tad jūs pārģērbāties? Nu, tepat uz laukuma. Un tā mēs tikai slīdes apģērbām un viss, un nu, tā mēs tur pilnīgi nepārģērbējamies. Ļoti daudz Kalupē uz šiem visiem projektiem ir ieguldīts brīvprātīgais darbs. Principā Kalupē ir parādījusi ar šiem projektiem, ka ar mazām naudiņām var daudz padarīt, ieguldot paši savu darbu. Kalupē gadu gaitā ir izveidota atbilstoša infrastruktūra hokeja spēlēšanai. Puiši šobrīd vien cer, ka arī turpmāk pieturēsies mīnus grādi un būs iespēja spēlēt un trenēties jauniem hokeja mačiem.